šodienas tēma. Vai visi zina, ka šodien ir par dienu? Vasaras svēki. Tieši tā. Vasaras svēki. Un pie kristīgai draudzei šiem svēkiem ir īpaša nozīme. Bībeli tu esi lasījis, un Bībelē ir grāmata apustuļu darbi. Apustuļu darbi. Vēl apustuļu darbas sauc arī par svētā gara darbiem. Bez svētā gara nebūtu draudzes. Citi uzskata teologi, ka draudzes dzimšanas diena ir tieši tajā dienā, kad Dievs izlēj savu svēto garu. Tas, protams, ir diskutējums jautājums. Es tā neuzskatu, bet var tā uzskatīt, ja patīk. Kā nu kurš var pieņemt šo sākumu punktu draudzē? Es uzskatu, ka draudz vienmēr ir bijusi virs zemes. Koš pašiem iesākumiem un kristīgā draudz, protams, kad Jēzus sāk veidot savus mācekļus, tā arī bija pirmā mājas grupiņa, amen. Bet jaunās derības nozīmē, ka cilvēki nevis kad vasaras svēku dienā saņēma svēto garu, bet pēc Jēzus Kristus nāves un augšām celšanās, kad caur Jēzus asinīm cilvēki iegāja Dieva klātbūtnē. Kad Dieva gars iemājoja viņos. Pavisam noteikti, šis ir sākuma punkts, pavisam noteikti, simtprocentīgi. Ja tādā draudzes nozīmē, kāda mēs šodien ar svēto garu mūsu vidu un mūsos. Mēs esam savienoti ar svēto garu. Bet ne par draudzes sākuma punktiem, ne dzimšanas dienā mēs nerunāsim šodien. Es runāšu par svaidījumu. Saki svaidījums. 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 Svaidījums noteikti ir saistīts ar vasaras svēkiem. Lūk, ziņu portālā TVnet bija raksts, kur doties vasaras svēkos, jautājums zīme, sešas idejas. Sešas idejas, kur doties vasaras svēkos. Un tad, lūk, šīs te sešas idejas. Miera ielas vasaras svētki, miera ielas vasaras svēki. Es zinu, ka Siguldā miera iela ir tā iela, kas ved uz kapiem. Viņi iet uz kapiem. Ir Pārdaugavas svētki. Var tā otrā vieta, kur doties. Jūrmalas pilsētas kurorta sezonas atklāšana vasaras svētkos. Vasaras svētki Bīriņu pilī. Vasaras svētki Turaidā. Un Torņakalnā notiks vasaras svētku labdarības pasākums. Turņakalnā šis labdarības pasākums, cik es sapratu no ziņās rakstītā, ir saistīts ar draudzi, ar luterāņu draudzi. Lūk, vasaras svēki, sešas vietas, kur doties. Ir tikai viena vieta, kur grib Dievs, lai katrs latviets dodas vasaras svēkos. Un ne tikai vasaras svēkos, bet katru svētdienu. Un tā ir dzīvā Dieva draudze. Ieteicams draudzes Kristus pasaulē. Mēs iesakām. Amen? Nu tad pagriezies pret kameru. Pret kameru. Ja? Un teiksim visi kopā tiem cilvēkiem, kas skatās mūsu internetā. Sakam visi kopā. Dargais draugs. Mēs mīlam tevi. Mēs gaidām tevi. Un mēs iesakām. Tev draudz Kristus pasaulē. Halleluja! Dos, ka es aplaustām kungam. Šī ir īstā vieta un īstais laiks. Un tēma, vasaras svēku tēma, pavisam noteikti, ir saistīta ar svēto garu. Jo 50 dienas pēc lieldienām izrēlieši svinēja ražas svētkus. Tā bija diena, viena no svētku reizēm, kad katram vīriešu dzimts vīrietim, cilvēkam, bija jāierodas templī, Dievu klābūtnē, pielūgt Dievu. Protams, tie, kas dzīvoja pārmērīgi daudz kilometrus tālāk no šīs centra, tur bija savi noteikumi, kā to visu izdarīt. Un tieši šajā dienā, vasaras svēku dienā,
apustuļu darbos ir rakstīts, ka visi bija sapulcējušies vienā vietā, tur bija 120 mācekļi, tur bija tūkstošiem izrēlieši no dažādām pasaules malām sabraukuši pielūgt Dievu, un piepeši no debesīm nāca rūkoņa, it kā stipras vējuši pūst, un visi tikai piepildīti ar svēto garu, un sāka runāt citās mēlēs, kā garstiem Dievu izrunāt. Un Pēters šajā dienā sludināja Dievu vārdu. Un Pēterim notika izmaiņas. Pirms tam Pēters vadīja draudzi. Jēzus atstāja Pēteru par draudzes vadītāju. Pēc maniem aprēķiniem tie nebūs precīzi, aptuveni. Augšstabā viņi bija 120 cilvēki. Kā es to redzu Dievu vārdā pamatā, tie bija līderi un draudzes kodols. Bet Bībala māca, ka pēc Jēzus augšām celšanās tika manīta arī 500 brāļi vienā reizē. Tad ir vēl 500 cilvēki, kas ticēja uz Kristu. Es pareiķināju, varbūt nedaudz pieliekot klāt, bet varbūt tieši otrādi. Skaitlis nebūs pilnīgi precīzs. Bet iespējams, ka Pēters vadīja draudzi apmēram 1000 cilvēku skaitā. Aptuveni, 1000 cilvēku skaits. Varētu tā būt. Bet precīzi viņš vadīja tikai to mājas grupu, jeb līderu komandu, kuru Jēzus viņam uzsēja, atstāja viņam mācekļus. Un vasaras vakdienā, kad Pēters saņēma svēto garu, svētā gara svaidījumu, svētais gars viņam jau bija no tā brīža, kad Jēzus mir pie krusta un augšām cēlās. Jēzus teica, ņemiet, viņš uzpūta un teica, ņemiet svēto garu. Viņi bija jaunpiendzimuši. Tas šajā 50. Dienā, pēc Kristus nāves un augšām celšanās, pēc lieldienām, Lukas ir rakstīts Bībelē. Es nolasīšu. Dievs ir labs. Kāda šodien diena ir? Amen. Apostoļu darbi 2.41. Apostoļu 2.41. Kas Pētera vārdus uzņēma? Pēters sludināja vecos vekos. Saņēma svēto garu, runāja mēlēs, un kad viņš sludināja, tajā dienā ir rakstīts, viņiem pievienojās ap 3000 dvēseles. Vienā dienā 3000 dvēseles pievienojās draudzē. Vienā dienā. Tad, ja draudze bija 1000 cilvēku liela un iespējams pat sadalīta un izskaisīta pat iespējams, es tur tā nevaru visu izpētīt, kā viss ir bijis, tad vienā dienā no 1000 draudzes pārtapa par 4000 cilvēku liela draudze. Lūk, svētā gara darbs. Lūk, Pēters pirms saņēma svaidījumu spēku sludināt. Pirms svētā gara spēks darbojās pie Pētera un pēc tam ir liela atšķirība. Draugs, tev ir vajadzīgs svaidījums. Svētā gara svaidījums. Kas tas ir svētā gara svaidījums? Tā ir redzamā un sajūtamā svētā gara darbība. Svaidījums nav svētais gars, bet tā ir svētā gara darbība, kuru var redzēt, kuru var dzirdēt, kuru var sajust. Svētais gars ir dzīvs. Un bez svētā gara nenotiek izmaiņas cilvēku dzīvēs. Tās izmaiņas, pa kurām mūsu Dieva vārds māca. Bez svētā gara, vai nebija svētais gars Pēterim? Bija. Bet viņam nebija svētā gara spēks. Viņš nelietoja vēl svētā gara spēku. Bet dienā, kad svētais gars nonāca pār zemi šādā veidā, viņš piešķīra svaidījumu Pēterim. Viņš runāja svaidījumā. Un ir liela atšķirība runāt svaidījumā vai vienkārši runāt.
kas šeit cilvēku priekšā liecina. Cilvēki liecina, cilvēki dzied, cilvēki, mūsu draudzes cilvēki. Cits dzied, cits spēlē kādu instrumentu, cits kaut ko runā. Un ir liela atšķirība, kad cilvēks runā svaidījumā, vai cilvēks runā vienkārši runā to, kas ir jārunā, to, ko viņš grib pateikt. Ir ļoti liela atšķirība. Kad mācītājs šeit priekšā stāv un runā svaidījumā, kad reāls ar viņa vārdiem, svētājs gars darbojas tā, ka tu viņu sajūti, tā, ka tu viņu piedzīvo. Tā, ka, piemēram, es varu teikt, Jēzus tevi mīl. Un to pašu teikumu var pateikt bez svaidījuma, Jēzus tevi mīl. Bez svaidījuma. Un ja cilvēks ir bez svaidījuma, bez šī svētā gara spēka, viņš runā bez šī spēka. Ja svētā gara spēka, šis svaidījums nedarbojās caur viņu, viņš pateiks, Jēzus tev mīl, un tu klausīsies, un tu teiks, ok, jā, labi, Jēzus man mīl, un tev nebūs nekādas atklāsmes, tas nebūs tev personīgi. Bet ja cilvēks ir svaidīts ar svēto garu, un viņš teiks, Jēzus tev mīl, tev uzreiz nāks atklāsmes, tu personīgi to uztversi, un iespējams tev skudriņas sāks skriet par mugurai. Varbūt tu gan uz zemi nogāzīsies pēc. Un tas nesīs reāls izmaiņas pie tevis. Kāpēc? Svētā gara svaidījums darbojas caur svaidītiem cilvēkiem. Caur svaidītiem cilvēkiem. Kamēr Pēters nebija svaidījis, viņš vadīja ierobežot skaitu draudzi. Kad viņš saņēma svaidījumu un sludināja, tas bija kaut kas cits. Tas bija svētā gara spēks, kas darbojas pie cilvēkiem, un viņi paši atsaucās aicinājumam pie Kristus. Un kad Jēzus Kristus runāja, viņš bija svaidīts. Jēzus bija svaidīts. Viņš joprojām ir svaidīts. Un kad viņš runāja, tad cilvēki brīnījās. Kas tas tāds? Kas tie par vārdiem? Viņa vārdi ir varani. Viņš nerunā tā kā mūsu rakstu mācītāji. Viņa vārdiem ir spēks. Rakstu mācītāji runāja līdzīgas lietas bez spēka. Kad Jēzus runāja, tad aklie redzēja, kur lietas dzirdēja. Klibie staigāja. Kad Jēzus runāja, cilvēki klausījās un bija reakcija. Viena bēga, viena viņa pielūza, trešie vēlējās nogalināt. Bet tam bija reakcija, jo viņš bija svaidījis cilvēks. Saki svaidījums. Svaidījums. Un tev ir vajadzīgs svaidījums, draugs. Saki svaidījums. Jēzus Kristus pēc augšām celšanās. Viņš pateica tā mācekļiem. Viņš saicināja savus mācekļus. Apustuļu darbi 1.4. Apustuļu 1.4. Sapulcināja. Tas ir īsi. Burtiski tie faktiski tie pēdējie norādījumi, ko viņš deva mācekļiem. Pēc tam viņš tika notika debesīs braukšana. Viņš sēž pēc Dieva labās rokas. Viņš sagatavojas, mums tur ir mājaugas un tā tālāk. Tas bija pēdējais. Augšām celtajām miesām viņš tagad ir zemes, saicināja mācekļus un pēdējiem norādījumi. Viņš teica, palieciet jūs Jeruzalmē. Viņš tiem pavēlēja, neaiziet no Jeruzalmes. Neaiziet no Jeruzalmes, bet gaidīja tēvu apsolījumu. Ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Jānis ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīt ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Un nekur neiet, un neko nerunājiet, kamēr nesat ieģērbt ar spēku no augšienas. Un neaiziet, un nesasit kalpot nemaz, kamēr nesat svaidījumu saņēmuši. Amen. Jo šī kalpošana būs tukša, cilvēcīga un neefektīva. Kad nesvaidīs cilvēks runā, nav interesanti klausīties. Nerunā uz mani. Personīgi man nerunā, un pie manas nekādas izmaiņas nevar notikt ar to visu. Jo svētais gars nedarbojās. Kad svaidīs cilvēks runā, svētais gars darbojas. Pat grāmatas, man ir kaudz ar grāmatām. Es jau nezinu viss, kas kurā ir, es pasūtu ar kaudzēm viņas vienkārši. Pēc tam es sāku vienu lasīt, nulle, nulle, nav svaidījuma. Es viņu nelasu tālāk, es nolieku viņu pie nelasītajām, kurus nelasījuši arī iespējams nekad. Paņemu citu grāmatu un jau pēc autoriem runājot, es zinu, noteikti autoru grāmatas tur būs svaidījums. Es jau pazīstu. Paņem citu, ir svaidījums, paņem otru, tu lasi un tik galēcīgi.
Pēc tam lāsiet tālāk, es gribu kaut ko vairāk uzrunāt par personīgām attiecībām ar Dievu. Man ir grāmatas, es gribu kopt savas attiecības ar Debes Tēvu, un es šādas grāmatas vienmēr arī pasūtu, kas ir viens no manām prioritātēm. Es lasu, nerunā uz mani. Es nejūtu to svaidību, nejūtu galvā. Nav priekš manis. Lasu grāmatas vidu, mācītājs, kurš grāmatas sarakstījis, ir nolīdzis, ir liela sasnieguma sasniedzis, ir veselu stundu Dievu lūdzu. Veselu amerikāņu mācītājs, laikam pazīstams mācītājs, un draudz arī laikam liela ir. Bet viņa sasniegums, viņš ir stundu, viņš ofisā, ofisā viņam ir sava vieta, kur viņš stundu pavada laiku ar Dievu. Nu, priekš manas šī stunda, priekš manas, tas mums ir bērnu dārs, saproti? Bērnu dārs. Mums, lai kristītos to stundiņu jau vajag jau. Tev jau vajag, lai tu kaut cik izdzīvot vispār šajā te pasaulē, to stundiņu vajag draudzes locekli. Ja mācītājiem ir stunda ar Dievu, cik ir draudzē? Tad kāpēc šī grāmata uz mani nerunāja? Tas varētu runāt uz cilvēkiem, kas tikko pie Dieva nākuši, var būt vēl. Saki, svaidījums, tas, kas dara izmaiņas pie tevis, tas ir Dieva gara svaidījums, nemācītājs Mārķis Sensīts, ne komanda, kurai es kalpoju, ne tavs līderis. Tas ir svaidījums. Izmaiņas pie tevis dara svaidījums. Bagāts tev dara svaidījums. Tavu raksturu maina svaidījums. Dziedina no kaitēm, gan dvēseles kaitēm, gan miesas kaitēm, tas ir Dieva svētā gara svaidījums. Ne es, ne tu pats, bet svaidījums. Un Jēzus saka, neizej no Jeruzalem, ne soli uz priekšu, kamēr tev nav svaidījums. Tu iesi un strādās par tukšo. Ja tu redzi, ka mājas grupiņa aug, ja cilvēki mājas grupiņā izmainās, veido personīgas attiecības ar Dievu, vairojas un augļojās, tad tu zini, ka līderis šai grupiņai ir svaidīts. Ja tu redzi, ka mājas grupiņa ilgstoši stāv uz vietas, cilvēkiem nav izmaiņas reāls, tad tu zini, ir tikai viens iemesls. Līderis šai grupiņai ir bez svaidījuma. Viņš kalpo savā spēkā. Saki, svaidījums. Svaidījums. Šeit priekšā, man mūžīgais piemērs šeit priekšā stāv, mūžīgie piemēri mani. Var dažādi spēlēt, var domāt par savu notīm, kā pareizi izdziedāt un tā tālāk. Draugi, ja slavēšanas līderim nav svaidījums, tas svaidījums nav arī draudzē. Ja šiem cilvēkiem te pie instrumentiem, tu domā, tas ir tā, es gribu paziedāt, es gribu šeit slavēšanā, tu domā, tas tā vienkārši šeit atnāk paziedāt ir? Es ar tā varu. Tā neko tu nevari, ja tev nav svaidījuma. Cilvēks bez svaidījuma ilgi šeit neuzturēsies. Izņemot ar dažiem izņēmumiem. Svaidījums. Vēlns īpaši uzmanību pievērš, lai nozaktu svaidījumu. Jo ja draudzē nozaktu svaidījumu, tad draudz arī izbeidzās. Cilvēki joprojām nāk kopā, bet izmaiņas pārstāja būt. Cilvēki pārstāja žēlot grēkus. Cilvēki pārstāja iegūt dziedināšanas. Draudz pārstāja augt. Atnāk stagnācija, vakums. Mums vajag svaidījumu, draugi. Saki, man vajag svaidījumu. Saki, mums vajag svaidījumu slavēšanā. Mums vajag svaidījumu mājas grupiņās. Saki, man vajag. Man vajag! Man vajag svaidījumu! Ne sol no Jeruzālēmas, kamēr neesi ieģērts spēkā! Halleluja! Kāpēc ir daudz neauglīgas kalpošanas? Kāpēc tādas izgāšanās? Tas nav darīts svaidījumā. Svaidījums, atkārtoju vēlreiz, ir Dieva, svētā gara, darbības redzamā, jūtamā daļa. Kad ir svaidījis slavēšana, tad var sajust
svaidījumu. Viņu var arī nejust, bet var redzēt pie cilvēkiem pārmaiņas, reālas izmaiņas, kas notiek ar šādu slavēšanu, ar mūziku. Ir dažāda mūzika, dažāda slavēšana, dažādi cilvēki. Benijs Hīns pazina cilvēku, viņš pats par to stāsta. Viņš pazina cilvēku, kurš bija svaidīts. Svaidīts un gados viņš nebija jauns, bet izskatījās jauns. Cilvēks, kurš staigā svaidījumā, ja arī gadi viņam ir pietiekami jau, viņš izskatās jauns, svaigs, enerģisks. Viņš staro, viņš spīd. Dzirdi? Cilvēks ar svaidījumu viņš spīd. Viņš nenoveco. Un šim cilvēkam bija kāda problēma, kur bija jāpieņem svarīgs lēmums. Un viņš pieņēma nepareizu lēmumu. Un kad Benijs Hīns, kā viņš pastāsta, otrēju šo cilvēku redzēja pēc laika, viņš izskatījās pēc vecs salīkušu onkulīšu. Viņš bija pazaudējis svaidījumu. Viņš joprojām kalpoja. Viņš joprojām darīja Dievu darbu. Taču paskatoties uz viņu, viņš ir apzis. Nav vairs svaidījumu. Draugi, paliesiet Jeruzalemē. Paliesiet Jeruzalemē. Kamēr tiksiet apģērbt ar spēku no augšienas. Bez svaidījuma nav dzīvības. Cik daudz mēs runājam mēlēs? Tu runā mēlēs? Nu, vari parunāt mēlēs? Hīla, halleluja, šīla, moku, kārā, brādādāse. Halleluja, vari skaļāk arī? Kino, no sortu, rābā, brānā, sartā. Halleluja, wow, redzi, mēlēs tu runā. Un tu domā, ja tu runā mēlēs, tad tev ir svaidījums? Draugs. Svētā gara kristības, kur arī vat, tieši to notikumu atzīmē vasaras svētkos. Svētā gara kristība un svaidījums ir dažādas lietas, draugs. Svētā gara kristība ir vienreizējais notikums. Vienreizējais notikums ar līdzjošu zīmi runāšana mēlēs. Un mēlēs ir līdzjošu zīme un gara dāvana. Gara dāvana, kur tu vari lietot. Tev ir šī gara dāvana. Pie svētā gara kristībām tev bija mēls, un tev ir gara dāvana dota, ka tu vari lietot un lūgt bagātināt savu lūkšanas dzīvi ar lūkšanu mēlēs. Halleluja! Bet tas absolūti nenozīmē, ka tev ir svaidījums. Svētā gara kristība un svaidījums atšķirās. Ar vienreizēju roku uzlišana, jeb svaidīšana ar eļu un vienreizēju piedzīvojumu, tas ir tikai vienreizējais piedzīvojums. Bet Bībala saka, topiet svētā gara pilni. Neapreibinieties ar vīnu no kāda cēļas izlaidīgu dzīvi, bet topiet svētā gara pilni. Kādā veidā? Dieva vārds, lūkšanas, kalpošana. Amen. Dieva vaiga meklēšana ikdienā. Tātad bez svaidījuma nav nekādas kustības. Kalpošana ir nedzīva un neauglīga. Lūk, kāpēc Jēzus pavēlē neaiziet, kamēr netiks ieģērbt ar spēku. Īsts stāstiņš. Mums neko neizsaka Amerikas štati, Kentucky. Mums vairāk izsaka Latgale, Vidzeme, Rīga, Zemgale un tā tālāk. Kurzeme, nu, protams, Kurzeme. Taču šeit iet runa par diviem štatiem. Tu zini vienu no maniem mīļākajiem teicieniem par cūku? Zini? No? Pareizi. Cūka arī Āfrikā ir cūka. Un to pašu varētu pateikt arī par diviem štatiem Amerikā, Kentucky un Oklahoma. Tātad cūka Kentucky ir cūka arī Oklahoma. Kāda nabadzīga ģimene
Kentucky štatā, kur viņai bija ferma. Viņu lietas negāja labi, un zeme bija neauglīga. Tie reāli cilvēki, reāls kalpotāji par to stāsta. Un neauglīga zeme, nabadzība. Un viņi nolēma mainīt vietu un nomainīt Kentucky pret Oklahoma. Nākamais saimnieks, kurš nopirka šo te gabalu, šo fermu un zemi, kurā dzīvoja šie nabadzīgie cilvēki, viņš šajā zemē atrada naftu. Zeme bija neauglīga, tāpēc, ka nafta burtiski sūcās jau zemes kartā virsējā. Un tāpēc arī zeme nenes augļus. Šis cilvēks kļuva pasakaini bagāts. Taču Oklahomā šie nabadzīgie cilvēki pārvācās un turpināja dzīvot nabadzībā. Cūciņi ir tur cūciņi, cūciņi te ir cūciņa, cūciņi ir cūciņi. Nabaks Latvijā ir nabadziņš, un nabaks arī Anglijā ir nabadziņš. Amen? Naftas nav. Nafta ir. Acu priekšā, draugi. Dievs ir izlējis vasaras spēkos no sava svētā gara, no sava svaidījuma. Viņš ir te. Otrais Dievs to vairs neizlies. Nav pat prātīgi lūgt. Dievs, mēs tā lūdzam, nav nekas briesmīgs, bet nav ko teikt, kaut kas jāpasaka pareizi. Dievs izlēj no sava svētā gara. Es ar to arī domāju parasti, kad Dievs pieskaries, iekšā Dievs cilvēku, ar spēku, ko viņu uzplaukst. Nav jau, var tā lūgt, bet īsti precīzi pareizi tas nebūs tā lūgt. Dievs ir izlējis no savu garu vienu reizi. Man ir viņš jāpieņem. Tā ir mana atbildība. Pieņemt svēto garu, pieņemt svaidījumu. Pieņemt svaidījumu. Tu visu dzīvi var nosērēt draudzē. Tu var kalpot savā kalpošanā. Tu var attīstīt savu biznesu. Un bez svaidījuma. Naftas atrada šeit pat tev spēka avots šeit pat tavā priekšā. Te pat pieejams, bet tu esi palaidis to garā. Ne soli no Jeruzalmas bez svaidījuma, draugi. Saki, man vajag svaidījumu. Man vajag svaidījumu. Un vai tiešām tev viņu vajag, to mēs pārbaudīsim sprediķu gaitā. Sprediķu gaitā. Es runāšu ļoti nopietnas lietas. Kā daži saka, dabūju iekšās. No kurienes tās teicienas man? Es kaut kur kalpoju kādreiz un vietējais mācītājs teica, ko tu mums sadev iekšās? Es sludināju Dievu varu, ko tu mums sadev? Tā vai malič, mums vajadzēja. Nu, tu dabūsi iekšās šodien. Daži personīgi dabūs. Personīgi. Precīzs vārds, precīzs uzvārds un personīgi tev. Oh. Es nesen savā komandā uzdevu jautājumu. Jautājumu, kurš nedod mieru man ilgu laiku jau. Vairākus mēnešus, vai pat iespējams kādu gadu vai jau, vai pēdējos divus gadus, es domāju par kādu lietu. Vai līderiem nav vajadzīgs encounters? Vai līderiem nav vajadzīgs encounters? Un es nebiju līdz galam pārliecināts, es domāju, ko teiks pati komanda. Es uzdevu, kā jūs domājat? Mums vajag encounter pašiem. Bija klusums. Viens teica, jā, mācī tev vajag. Viens teica, jā, vajag. Bija klusums. Un es sapratu, ko viņi tajā brīdī domā. Viņi tūlīt domā, cik tas ir tehniski iespējams. Mums tā esam noslogoti. Es pats kalpoju encounter, atbrīvoju cilvēks, es visu katru reizi tur esmu. Bija dažādas domas, un šīs domas, draugs, nebija no Dieva. Vēlns ir meistars, un viņš strādā ar gadiem, un pacietīgi strādā, lai nozaktu svaidījumu, draugs. Un šis klusums bija tāpēc, ka vēlns pie šiem cilvēkiem strādā. Viņš strādā. Un pie kā strādā? Pie tām pašām lietām, ar kurām tu kādreiz esi slimojis. Ar kurām tu esi mocījies.
Viņš par citiem ceļiem vai par to pašu ceļu, viņš nāk apakaļ. Diendienā, nedēļa pēc nedēļas, mēnesi pēc mēneša, gadu pēc gada, kamēr tu atopies, ka tavu kalpošanu ir bez svaidījuma, bez augļiem. Un tavu dzīvi ir bez svaidījuma. Un tu vairs nebūtu nestaro svaidījumā. Vēlns ir zaglis un meltējus. Viņš ir nācis, lai zakt nokaut un nomaitāt. Un tas, kāpēc komanda klusēja, ir viens vārds – demonizācija. Kā līderim tas nav pareizi, ko es tagad daru. Bet šis ir svaidīgs sprediķis. Tas ir mums visiem. Tas, kas nozog, ir vēlns. Un kādā veidā viņš dara? Viņš demonizē kalpotājus. Demonizē. Domas novērš. Kādā mērā vēlns ir klāt vai ap vai iekšā vai miesā vai dvēselē, kurā tur vietā viņš ir iemitinājies. Skaidri nevaru pateikt. Es neesmu parapsihologs. Vai visi, kas pēta, lūk, šo te spoku mednieki. Demonizācija. Kas ir demonizācija? Kad reāls demons ir iejaucies tavā kalpošanā, tavā dzīvē, tavā prātā, iespējams dvēselē un pat miesā iespējams. Viņš bloķē svaidījumu. Viņš bloķē tavu svaidījumu. Un tavu kalpošanu kļūst neauglīga. Un tavu dzīvi kļūst neinteresanta. Tu biji ar Dievu, tu degi priekš viņu, tev bija svaidījums. Bet tagad uz tevi paskaties, uz tajiem darbiem paskaties, un viņš patukša tā tava kalpošana ir. Nu, un patukša tā tava dzīve. Tu esi rutīnā. Tu zini, kad cilvēki nāk pie Dieva, liela daļa nāk ar savu problēmu. Pareizi. Nu, kur, cik daudz ir tie, kas nāk, es atnācu vienu iemeslu dēļ. Man ļoti gribējās Dievu. Man viss bija ideāli, viss bija kārtībā. Ļoti mīlēju, mīlu Dievu. Ļoti gribēju vēl vairāk iemīlēt. Man vajag draudz, es gribu Dievu. Vai daudz tādu cilvēku ir? Nē, parasti nāk ar kaut kādu audzēju kaut kur iemetušos. Ar kaut kur kaut kas ir iemeties. Laulība ir sabrukusi. Alkohols uz narkomāni un tā tālāk. Depresijas, dažādas sāpes un vientulība. Dažādi murgi. Negulētas naktis. Dažādi sviesti un militārdas problēmas, kuras tu nevar atrisināt. Nabadzību un tā tālāk. Un tu nāc pie Dieva. Un cilvēks pieķirās Dievam. Un zini, ka tu pieķirēsi Dievam. Draudzē ir svaidījums. Un Dievs sāk tev mainīt. Viņš sāk tev celt. Un tad parādās tev darbs. Tev parādās normāls raksturs. Tu spēji jau komunicēt. Tavu dzīvi sakārtojas. Sakārtojas. Un tiklīdz tavu dzīvi ir sakārtojusies. Tavs motīvs nav bijis pareizs, kāpēc tu esi ar Dievu. Motīvs pareizais ir meklēt viņu vajag un kalpot viņam. Visu savu dzīvi. Un šie cilvēki pārstāja kalpot, pazūda svaidījums, un tāda lielais vairums, kristīgais draudzēs, egoisms. Egoisms. Man, Dievs priekš manas un manām vajadzībām. Un tā kā mana vajadzība ir atrisināta, es kļūstu par vienkāršu draudzes apmeklētāju atsēdētāju. Es esmu draudzē Dievs, ķeksīs ir ievilgts, grafiks aizpildīts, bet vai tev ir svaidījums? Šajā pašā rakstvietā, Apostuļi 1:8. Apostuļi 1, es 4 lasīju, viņš pavēli neaiziet no Jeruzālēmas, bet gaidīt. Un 8. pantā. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums. Saki spēku. Svaidījumu. Svētais gars nāk pār tevi un tu iegūs svaidījumu. Tu iegūs svaidījumu. Tu esi ar svēto garu kristīts. Tu esi iegūs svaidījumu. Kur ir to svaidījums? Kur viņš ir? Jūs iegūsiet spēku un būsiet mani liecinieki. Kā Jeruzalemē, tā Jūdijā, Samarijā un līdz pašam pasaules galam. Viennozīmīgi svaidījuma, tas, kāpēc Dievs dod svaidījumu, kāpēc viņš kristīja ar svēto garu un piešķir svaidījumu, mērķis ir viens. Tikai kalpošanai cilvēkiem. Tikai kalpošanai cilvēkiem.
Un ja kristietis atsēž draudzē un nekalpo cilvēkiem, neveido mācekļus, neved cilvēkus pie Kristus svaidījumus, tavā dzīvē nedarbojās, jo svaidījums darbojas tikai caur evaņģelizāciju un mācekļu veidošanu. Un darbojas gan pie tiem cilvēkiem, kam tu kalpo, gan arī tavā dzīvē. Tu staro. Lūk, kur darbojas svaidījums. Tikai tad, kad mēs ejam pie cilvēkiem, tikai tad, kad mēs viņus aprūpējam un ceļam, kad mēs esam interesēti cilvēkos. Nevis grupiņu skaitā, pirmkārt. Skaits ir labi, arī draudzē, skaits ir labi, jo tas parāda glābtu cilvēku skaits. Bet nevienmēr. Vai šie cilvēki tiešām izmainīti ir? Vai tiešām viņi ir izmainīti, pazīst Dievu personīgi svaidīti? Mērķis vadīt mājas grupiņu svaidījumā ir būt interesētam katrā cilvēkā, lai viņš paceļās, lai viņš uzplaukst. Lai viņš ir svaidīts, pazīst Dievu personīgi, lai viņš ir bagās galā, lai visās lietās viņam viss izdodas. Amen! Ka viņš ir spēcīgi personīgi. Lūk, dari to, un tev būs svaidījums. Svaidījums sākās tad, kad tu ej pie cilvēkiem. Un, kad mēs to nedaram, sākās atsēdēšana, stagnācija un demonizācija. Demonizācija bloķē svētā garu svaidījumu, kā rezultātā nav nekādas darbības vairs. Svētās garas nedarbojās. Lūk, kā veidojās viss šīs reliģiozās tukšās draudzes, kur sarakstos ir tūkstoši, aizdēja svētdienā uz dievkalpojumu, tur ir 5 stantiņas. Milzīgas denominācijas, ka mēs esam tūkstoši, 100 tūkstoši, aizdēja uz draudzi. Viņas ir tūkšas. Tur ir izkārtne pie durvīm, ar neredzamu tinti rakstīta. Manis nav mājās. Manis šeit nav. Svētais gars nav. Dievs runā uz tevi. Ja svētais gars uz tevi šodien runā, tad pasaka amen. Es domāju, aleluja vai amen? Var arī aleluja. Halleluja! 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 Svaidījums! Svaidījums! Kā saņem svaidījumu? Kā tad saņem svaidījumu? 4 lietas. 4 lietas. Pirmais ir personīgas attiecības ar Dievu. Bībele un lūkšana regulāri. Pašam satikties ar svēto garu. Ne tikai savus vajadzības prasīt Dievam, bet ar svēto garu sarunāties, kontaktēt, iepazīt viņu, kāds viņš ir. Baudīt viņu klātbūtni savā lūkšana kambarī. Otrais ir izlaušanās no demonizācijas. Atbrīvoties no ļauno garu ietekmes. Trešais ir izlaušanās kalpošanā cilvēkiem. Un ceturtais ir būt kopā ar svaidītājiem. 4 vienkāršas lietas, ko mēs visi zinām no galvas. Visiem šiem 4 punktiem ir jāpieliek klāt viens vārds. Izlaušanās. Saki, izlaušanās. Neviena situācija nav bezcerīga. Nevienam no mums, kas mēs šeit sēžam, neviena situācija dzīve nav bezcerīga. Ik viens var izlausties. Savās personīgās attiecībās ar Dievu tu vari izlausties. Ja tu esi demonizēts, tu vari izlausties jau šodien. Ja tavā kalpošanā tu neej pie cilvēkiem un viņi buksē, tu vari izlausties. Tu vari pieņemt lēmumu un strādāt. Tāpat arī attiecībās ar savu garīgo līderi tu vari izlausties. Arī mainīt grāmatas un filmas, ko tu skaties, mainīt pret tām, kas ir noderīgs, kur ir svaidījums. Saki, svaidījums. Svaidījums. Man kāds jauns līderis, kas nesen tikai sāka savu grupiņu vadīt, mums bija telefons saruna, un viņš saka, mācītāji, tas ir normāli, kas vienmēr savās lūkšanās raudu. Tātad viņam liekas tas dīvaini, nekas tāds, ka viņa nekad nav agrāk noticis. Viņš lūdz savā kambarī Dievu un vienmēr raud, bet tas ir normāli. Es teicu, tas ir vairāk nekā normāli. Tu personīgi satiecies ar svēto garu.
Jo svaidījums ir kas? Redzamā un jūtamā daļa. Viņi var arī sajust. Tu var raudāt savā kamarī. Lūdzot Dievu, tu var raudāt. Tu var smieties. Tu var baudīt dažādas tur izpausmes. Viņi var sajust ar visu savu būtību, ar katru savām šūrām, tu var sajust Dievu klābūtni savā lūkšanā kamarī. Tāpat arī dievkalpojumā tu var sajust Dievu klābūtni. Ja tu ar viņu nejūt, tas nenozīmē, ka viņš nav. Bet vai vienmēr un ilgi var neko nejust vispār? Vai tā vienmēr ilgi var nejust neko? Vai tā ilgi var dzīvot, neredzot šo svētā gara darbību, svaidījumu? Izmainīt cilvēku dzīves tu apkārt, lūk, ir svaidījuma pierādījums. Jo, ja tu tikai baudīsi un kaut ko jutīsi, ar to vien ir pamāz, reāls izmaiņas dzīvē. Un tomēr, mums ir dvēseli, mums ir emocijas, un Dievu var arī sajust. Svaidījums. Personīgais attiecībās ar Dievu. Romiešiem 8.14. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, saki gars, lai atkal Kristu bailēs. Tev nav verdzības gars, lai atkal Kristu bailēs un atkarībās, bet jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas mums liek saukt aba tēvs no aramiešu valodas aba tēvs nozīmē mīļot tētiņu. Tas ietver arī maigumu izpausmes. Dievbērnības gars, svētais gars ir arī dievbērnības gars. Man ir tētis, kādā veidā? Caur svēto garu, draugs. Caur svēto garu, kas mājo tevi, tevi ir tētiņš. Un lai kāds ir bijis tavs zemes, tēvs, tētis. Un vai kāds ir bijis attiecības ar viņu, tevi ir tētiņš, aba tēvs, kurš dziedina tevi. Bet tas, kas to dara, ir svētais gars. Dieva trešā persona. Svētais gars tevī. Viņa svaidījums un spēks pie tevis. Tu esi bijis atstums, izmantos tā tālāk. Tas ir atstājis sēks tavā dzīvē. Nav nekādas nozīmes. Tev ir tētiņš, kurš dziedina visu tavu sāpes. Ar viņu brūzēm tu esi dziedināts. Saki, man ir tētiņš. Man ir mīļš tētiņš, mīļais tētiņš, kuram es varu izsūzēt visu savu sāpes, visu savu problēmu. Es visu varu uzcēt viņam. Man ir ne tikai visvarenais tēvs. Visvarenais Evans. Man ir arī tētiņš, mīļais tētiņš. Bernijs Hins saka arī par savu dzīvi, kas ir lasījis viņa biogrāfiju. Viņa tēvs bija boksers. Metis 88 un 118 kg smags. Viņam mājā valdīja dzels disciplīna. Dzels disciplīna. Viņam pat formas bija bērniem. Pat formas bērniem bija. Un mazajam Benī Hinam raustījās valoda. Un nav brīnums šajā ģimenē, ka raustās bērnām valoda. Un viņš tik ļoti bija izklāsts pēc emocionālas, normālas mīlestības arī no tēva. Kā Benī Hinas pats par sevi raksta, ka viņš nekad nav šaubījies, ka tēvs viņu mīl, bet tas veids, kā viņš viņu mīl, diemžēl ir izraisījis dažādas kroplības viņa dzīvē. Dzels disciplīna, un ja kaut kur kaut kas netiek izdarīts, tam sekoja tūlītējs sots. Tūlītējs asos. Un Benijs Kīns saka par sevi, ka 30 gadus viņš meklē šo tēvu mīlestību. 30 gadus. Bet tajā brīdī, kad viņš personīgi satikās ar svēto garu, viņš saka 30 sekundēs. 30 sekundēs viņš saņēma visu to mīlestību, ko tēvs viņam nespēja sniegt. Viņam aba tēvs, mīļais tētiņš, debes tēvs. Manā dzīvē, mans tēvs arī nav bijis ideāls. Ne tuvu tam pat. Sekas manā dzīvē bija redzams līdz tam brīdim, kamēr es personīgi iepazinu savu debes tēti. Viņš man ir dziedinājis no atstumtības, no rūgtuma, no nepiedošanas. Man ir tētis debesīs. Saki, man ir tētis debesīs. Viņš man ir dziedinājis. Un atceries, viņš ir devis tevi dievbērnības garu. Saki, dievbērnības gars.
Gars, svētais gars to dar pie tevis, ka tev ir tētis un tev ir tēva mīlestība, kur tu neesi saņēmis. Un tu neesi nekāds kroplis. Tu neesi, kā krievi saka, pasinok. Tu neesi audžu dēls. Tu neesi pieņems dēls. Tu esi īstais, pilnvērtīgs dēls, dievu dēls, princis un princis. Halleluja. Mīlošs. Mīlošs tēvs, kurš mīl savus bērnus. Viņš mīl tevi. Jēzus tev mīl. Debes tēts tev mīl. Maigāk vajag pateikt? Debes tētis tevi mīl. Viņam mīlestības ir pietiekami priekš visiem. Pietiek visiem. Visiem, kas nāk pie viņa. Viņš ir neizmērojams, neizdibināms, ne ar ko nesalīdzināms Dievs. Un tēva mīlestības viņam ir vairāk nekā pietiekoši. Dievbērnības gars. 30 sekundes, un tev ir tēts. 30 sekundes, un tu esi dziedināts. 30 sekundes, un tev ir svaidījums. Tu kalpo, tu ej, tu dari. Bet vēlns neguļ. Viņa interesēs ir nosaka svaidījuma. Un klausies uzmanīgi. Otrā ķēniņa grāmata. 13. Nodaļa, 2. ķēniņu 13, no 20. Panta līdz 21. Kurš zina Bībeles varoni Eliju? Nāči. Kurš pazīst Elīsu? Un kurš pazīst Gehazi? Aha, viņš mazāk jau. Elija, Elīsa un Gehazi. Elija bija cilvēks ar varanu Dieva svaidījumu. Ar svaidījumu. Savu svaidījumu viņš nodeva Elīsam. Savam māceklim, kurš bija cienīgs to saņemt. Elīsam šo Dieva svaidījumu vajadzēja nodot Gehazim, savam kalpam, ja māceklim. Taču Gehazis bija demonizēts. Viņš izmantoja kalpošanu saviem mērķiem. Viņš meloja savam līderim. Īsāk sakot, viņš nebija gatavs to pieņemt, ne uzņemt. Savu dzīvi viņš beidza spitālīgs. Finansiālā joma viņam nebija sakārtot. Kad kāds cilvēks bija atbraucis pie Elijas pēc dziedināšanas, viņš nepieņēma samaksu par dziedināšanu. Bet Elīsa skrēja šim cilvēkam pakaļ un teica, tikko ir pravieši mācekļi atbraukuši pie mums. Un mans skolotājs Elīsa teica, lai iedod nedaudz naudas priekš viņiem. Viņš meloja, viņš bija mankārīgs. Jūdzes grēks. Viņš dabūja šo naudu. Bet Elīsa to visu pamanīja un redzēja. Kā rezultātā viņš beidza savu dzīves pietālībā. Kur palika Elīsa svaidījums, draugs? Vai tu zini, kur palika Elīsa svaidījums? Tad šeit rakstīts, kur palika Elīsa svaidījums? Kur palika Elīsa svaidījums? Nu, kur viņš palika? Zini, kur? Kapos. Viņš tik aprakts ar visu svaidījumu. Interesanti. Tad tā ir rakstīts, ka 2. ķēniņu 13, 20 līdz 21. Elīsa nomira un to apglabāja. Bet moābiešu sirotāji pulki mēza gada sākuma gadu no gada ielausties zemē. Un notika, kad nu viņi gribēja apglabāt kādu vīru, tad tieši šitie iebrucēji laupītāji iebruka zemē, kādā pilsētā. Un tieši bēru procesija notika šajā brīdī. Kādu cilvēku gribēja apglabāt. Un viņi ieraudzīja sirotājus, un viņi iemeta to vīru Elīsa skapā. Un tiklīdz tas vīrs saskārās ar Elīsa skauliem, tad tas kļūt dzīves un piecēlās kājās. Kur bija svaidījums? Tur kapos uz Elīsa skauliem. Kapos iemeta Elīsa šie cilvēka mirstīgās atliekas, un viņš kļūt dzīves. Kur bija jābūt svaidījumam? Uz Gehažu un no Gehažu tālāk. Vēlāk šis svaidījums parādīja pie Jāņa Kristītāja, pēc tam pie Jēzus Kristus un tagad pie mums. Kur ir tavs svaidījums?
demonizācija nozogs vaidījumu un apglabā to. Pēc tam apglabā kopā ar tevi. Daudz pārstāja kalpot, kas saņem no Dieva, ko gribējuši, savu dziedināšanu, savu vīru, savu sievu, savu biznesu, savu gudrību, savu zināšanas. Viņi pārstāja kalpot. Bet svaidījums ir dots tikai un vienīgi vienam mērķim un darbojas tavā dzīvē tikai tad, kad tu ej pie cilvēkiem. Un tikai tad, kad tu esi brīvs no dēmoniskas ietekmes. Ja tu mīli kontrolēt citus cilvēkus, tā ir demonizācija. Ja tevi kāds kontrolē, radinieki tev kontrolē, ietekmē, tā ir demonizācija. Ir daudz svarīgas lietas, tā ir demonizācija, kas nozogs vaidījumu. Ja bērni tevi kontrolē, demonizācija. Tas ir būršanas grēks, kontrolas grēks. Ļaut sevi kontrolēt vai citus kontrolēt. Draudzē ir pilns ar cilvēkiem. Es nerunāju tikai par mūsu, vispār draudzē. Kuri kontrolē citus. Nevis vēd Dievu garu svaidījumā, bet kontrolē. Otrā Mozus 23, 25. Otrā Mozus 23, 25. Bet tev būs kalpot tam kungam, savam Dievam, tad viņš svētīs tavu maizi un tavu ūdeni. Un es novērzīšu no tevis visas tavas slimības. Tātad, kad Dievs dziedinās, kad Dievs svētīs tavas finanses, kad tu kalpos tam kungam, savam Dievam. Dzirdi? Tu kalpo Dievam? Tev draudzē ir pienākums. Tu ej pie cilvēkiem. Tev ir plāns, iet pie cilvēkiem. Plāns, iet pie cilvēkiem. Lūk, es tikko atvēru jaunu grupu. Mēs uztaisām grafiku. Mēs ieplānojam. Es prasu atrādīt šo grafiku. Mums ir izklājā lapā. Ļoti skaisti visi iekšā. Evangelizācija katru dienu. Stundu pirmdien, stundu otrdien, stundu trešdien, stundu ceturtdien, stundu piekdien, stundu sestdien. Es zvanu pa telefonu un saku, pastāst man lūdzu, ko tu darīji, kā tu evangelizēji, kā tu rūpējies par cilvēkiem, kā tu kalpoji viņiem, tātad, kā tu gāji pie cilvēkiem. Caur internetu, pirmdien internets, otrdien internets, trešdien internets, ceturtdien internets, piektdien internets, sestdien internets. To bija tikšanās ar cilvēkiem? Dzīvo tikšanās? Nebija. Nebija. Kur tu tava evangelizācija ir? Kur tu tava svaidības ir? Internets. Šie cilvēki paliek internetā. Internetā tur viņi satikies, internetā viņi arī palika. Kamēr tev nav reāls dzīves satikšanās ar cilvēkiem, reāls dzīves satikšanās ar cilvēkiem. Reāls dzīves kalpošana ar cilvēkiem. Nu nevar virtuālā vidē dzīvot. Internets ir tikai kā palīga līdzeklis, lai reāli saskartos ar cilvēku dvēselēm. Nu es tikai virtuāli. Kristīne un Andri, varbūt jūs varat virtuāli padzīvot kopā. Virtuāli. Jūs tikai tā esat virsas sieva pareizi. Tā kā likumīgi, tā kā viss normāli pareizi. Virtuāls. Caur Skype, tas jau ļoti labi caur Skype vispār ir. Caur e-pastiem vai draugos. Apierina, Kristīnīte. Izturēt varētu? Kādu laiku varētu? Un cik ilgu laiku var internetā evangelizēt? Internets, tas nav vienkārši evangelizācija. Reāla evangelizācija ir reāla cilvēka degiņa pareizi. Lūk, viss svaidījums. Mēs atzīmējam ķeksīti, lai mums būtu evangelizācija, jo es esmu tagad mācītāji komandā, un man kaut kas ir jādara. Bez svaidījuma tālu netiksiet. Un ar šādu attieksmi svaidījums nedarbojas. Ar šādu attieksmi sākās demonizācija. Cilvēki pierod ar gadiem sēdēt un neko nedarīt. Tu zini, ko nozīmē vispār kalpot Dievam? Tas nozīmē paņemt tukšu lapu,
paņem tukšu lapu un apakšā uzliec savu parakstu. Un ļauj to lapu aizpildīt Dievam. Ko viņš grib, to viņš tur raksta, bet apakšā ir tavs paraksts. Tu vienmēr esi gatavs atsaukties uz jebko. Iet jebkur, braukt vienalga uz kurien. Darīt jebko, ja Dievs to grib. Halleluja! Un tagad atnāk svaidījums pēkšņi. Pēkšņi atnāk svaidījums. Pieņem viņu! Pieņem svaidījumu. Pieņem lēmumus. Staigāt svaidījumā. Iet pie cilvēka. Gehazis bija demonizēts un nespēja mantot svaidījumu no savas skolotāja. Neviens no mums nevar mantot svaidījumu, necaur mācītāju nekādā citā veidā, ja joprojām dēmoni to bloķē. Lūk, Luīze. Luīze kalpo Rīgā, vada mājas grupu. No viņas grupas ir pacēlušies līderi. Viņi ir pie manis. Viņa vada draudzi Saldu un iesākām tikko mājas grupa Ventspilsē. Šobrīd ir 10 cilvēki. Ventspils, Saldus, Rīga. Kas vēl? Pagaidām. Viņa man saka, viņa nesen kādā no šiem savām kalpošanas vietām, viņa stāsta par sevi un saka, es kalpoju tur un kalpoju tā, un es mācu arī angļu valodu. Nu, mans hobijs ir angļu valoda. Angļu valoda ir viņas iztiks avots, viņas darbs. Viņa tā netīšām tā izmeta. Hobijs ir angļu valodas mācīšana. Bet tas ir iztiks avots, bez kā viņi nevarētu saģiepties pat normāli. Paēst. Jums uz galvas nebūtu. Redzi? Laicīgais darbs pēc prioritātām ir kurā vietā? Nu, vergi. Piektā vietā pareizi. Kalpošana Dievam ir pirmā vietā. Nu, Dievs saka, tev būs kalpotām kungam savam Dievam un tad es svētīšu tavus ienākumus. Tad tu strādās ar minimālām pūlēm, būs maksimāli augļi, amen. Un tiem, kam tu nu, nevar iebūrēt, nu svaidījums nedarbojās. Un vo tev! Tu taisi savu biznes neiet, tad tev te skaidrs. Sirds tukša, svaidījuma nav. Man vajag svaidījumu! Saka, man vajag svaidījumu! Tu gribi svaidījumu? Vai mēs mācītāji nevarētu tā kā citās normālās draudzēs? Normāli vasaras svētkos uztaisīt svētkus kārtīgus. Mēs nāksim pa vienam, jā, sev priekšā pa vienam. Tu paņemis to smaržīgo Jeruzalmes eļu. Uzmērēs uz galvas daudz. Un man ļoti patīk, ja tu tāds, tu ar eļu tad krūstu uzvelc uz pieres. Un tad man tā ļoti patīk, ka es tās skudriņas sajūtu, es jūtu, ka spēks ienāk manī. Es jūtu enerģijas pilns, kājas vairs nesāpa uzreiz jau. Pleci paliek stingri visi, jā, galva nesāpa vairs. Gribas arī tā kā kalpot, kaut ko izdarīt prieš draudzes arī. Tā nu atkal var dzīvot kādu brīdi. Nu pēc tam jau atkal nu, skatīsimies, kur kāda konference būs, piebrauksim atkal. Un paprasīsim, lai mācītājs izvelk savu lielo eļas pudelīti. Un uzmēri atkal, labāk būtu to krustiņu, protams, bet nu, visiem ir nevar noteikt, kurš mērē to eļu tur. Nu, lūk. Uzmērēs eļiņu, atkal būs labi, man būs svaidījums, un tā es tā staigāju no vienas vietas uz otru un meklēju svaidījumu. Man ir svaidījumi, bet tā viņas beidzās, atkal uzpildos tā. Un tā vispār pat dzīve, nu, tā neko. Tā, normāli. Jā. Tā lūk, tas bija mans stāsts, jā, par svaidījumu. Man nu, nevarētu mācītājumies tā. Mana atbilde tev ir, nē, mēs tā nevarētu. Mēs varētu uzmērēt eļu, arī krustiņu, jo gribi var uzvilkt, var. To visu var darīt, bet tas ir tikai pēc tam, ka tev ir pašam savs lēmums, zirdi? Tas nedarbosies, jo tev nav pašam savs lēmums kalpotām kungam un savam Dievam. Tikai tad, kad tu izrauj to korķi, to propku,
Un izbēda šitās dēmonu spēlīs, demonizācijas spēlīs. Slinkums. Au! Slinkums, nevar to nekļūt šito plānošanas trūkums. Dažādas lietas. Tu zini, ka cilvēks, kurš vai mācīties māc par gulēšanu, ka vajag izgulēties kārtīgi. Māc vai nemāc? Cik viņš daudz ir teicis to visu vispār šeit? Tu zini, ka vai es nevaru ar Dievu nekad satikties vai slūkšanu kambarī, nu nekad nenāk tas svētais gars. A tu paņem izgulēs kādu nedēļu normāli un tad palūdz Dievu. Un redzēsim, atnāks svētais gars klābūt vai neatnāks? Atnāks. A kad tu tur 4 stundas, 3 pagulējis, viss stresā pamosties, viss neizgulējies, acis aizpampušas tur, pats uzpampis. Pilna galva ar mēsliem. Nu, vēl skatījies televizoru līdz vēlē naktī, tur vai spēles spēlējis. Tad pamosies, tev būs normāli lūkšana, draugs, tu prāts vispār strādās. Tu var vienā reize, kad tu esi izgulējies, vienā reize, vairāk piedzīvot Dievu nekā pa 3 gadiem neizgulējies, kad tu esi. Tu vairāk var saņemt un dzirdēt no Dieva. Tad elementāras lietas. Daudz dažādas elementāras lietas. Izlaušanās. Es aicinu tev izlausties attiecībās ar Dievu, izlausties savā kalpošanā cilvēkiem un izlausties no rutīnas un no dēmoniskas ietekmes. Iziet ārā no dēmonu ietekmes sfēras brīvībā. Saki izlaušanās. Svaidījums ir atkarīgs no izlaušanās, bet izlaušanās ir atkarīgs no svaidījuma. Viens otru papildina. Man Dievs dod visādus gudrības, es gribētu teikt viltības, kā panākt, lai cilvēki iegūst svaidījumu un uzplaukst. Es izdomāju, es neizdomāju, man Dievs reāli dod dažādas stratēģijas un dažādas akcijas, kā ja projekts, ko draudzē darīt, lai mēs kustētos. Jo tiklīdz draudzi sāk kustēties, tiklīdz cilvēks sāk darīt to, kas ir pareizi. Kaut arī, lūk, šādi te projekti ietvaros, kaut arī paspies un nedaudz ar pendali iegrūs. Bet tā, ka viņš iet, svaidījums sāk darboties. Tūlīt svaidījums sāk darboties. Bija tāda reize, Dievs teica, paņem litru eļas, nosvētī, nopērš skaistu trauku, nosvētī un pasaka draudzē. Šī eļa ir īpaša un svaidīta un svētīta. Ņemiet no šīs eļas, pildiet savas pudelītes, vēl tāda baigā šprica, tur bija tāda, katram tur pēc gramiem iedeva, un ejiet pie cilvēkiem, svaidīt ar eļu, un Dievs ir ar jums, svaidījums darbosies. Un tu vairāties, viss notiks. Visi nāc pēc eļas, visi ņēma, tas prožektoru gaismā smuk, tā vāze bija, akadēmija, tas bija sēna. Visi ņēma eļu. Man ir tāds jautājums, kur tas viss palika? Kur tā eļa jums palika? Izdzērāt? Izsvaidījāt cilvēks? Vai tā eļa ir sasmirdējusi jau? Kur tas viss palika? Es faktiski dzirdēju kādu vienu vai divas lietas izpēc, kaut kādu neilgu laiku, pēc tam viss izbeidzās. Tad Dievs sūta dažādus sapņus mācītājiem, viņš stāsta briesmīgus sapņus. Ko uz mani runāja tavs sapnis? Es tagad šo sākušu darīt. Un uz cik ilgu laiku pietika tava apņemšanās? Es kaut te dobu biksevu, lai esmu laukā. Ko tikai mēs neesam darījuši? Neformālie pasākumi. Daudzas gadus neformālie pasākumi. Atskaits pat ir jāraksta. A, tu zini, ko mēs esam iemanījušies? Neformālo pasākumu uztaisīt ar ķeksīti. Mēs uztaisījām. Mēs kaut ko izdarījām. Kaut ko to sarīkojām. Bez svaidījuma. Absolūti bez svaidījuma. Mēs izdarījām tāpēc, ka draudzētas ir jādara. Bet bez sirds, bez aicināšanas cilvēku reāls. Bez reāls intereses cilvēkos. Bez nodošanas, bez 100% kalpošanas. Vienkārši kaut ko izdarījām. Atsūtam, atskaitē, bija tik un tik cilvēki. Labākā gadījumā bija vispār kāds cilvēks. Es to noslēpumu atklāšu tagad. Nu, nevajag mums mānīt pašiem sevi. O, mēs, Kristus pasaulē, krutā draudi. Ko tu rādīši tāds? Nu, tā tas izskatās. Tā demonizācija. Skatiet. Ko mēs tagad darām? Evangelizācijas tūrs pa visu Latviju.
mēs atveram draudzes. Draugi, atvērt draudzes, tas būtu ļoti skaisti teikts. Mēs atveram mājas grupas ar mērķi, ka viņas varētu augt. Tātad, es atveru vaļā, mēs gadu sākumā, atceries gadu sākumu šeit, jaunajās telpās. Visi paskatāmies apkārt, tukšās vietas redzam, jā, redzam. Tu redzi pilnas viņas, jā, redzam. 400 cilvēku gadu beigām, jā, mācītāji, halleluja. Tagad te ir tikpat cilvēku, cik gadu sākumā. Tu zini to? Un pasas apkārt. Vairāk ir. Tikpat, cik bija gadu sākumā, ja ne mazāk, ja ne mazāk, ja ne mazāk. Bet draudze kopumā ir augusi vispār. Mēs esam auguši kaut kur pa 60 cilvēkiem vairāk nekā gadu sākumā. Un būs vēl nedaudz vairāk drīz. Bet zini, uz kā rēķina? Uz tā, ka mācītājs pateica, mēs brauksim, visi savācamies, visur ir plāns, gatavs, visi priekšā ir. Mēs braucam un sludinam. Lūdzam par cilvēkiem, kalpotājs brauc pēc tam uz šo pilsētu un kalpo šiem cilvēkiem. Dažās pilsētās labi iet, dažās ne tik labi. Visur draudzes neatvērst, tas ir skaidrs, bet dažās pilsētās reāli būs draudzes mums. Un lūk, uz šo te grupu rēķina mēs esam auguši. Tad nu padomā, kāpēc mēs esam auguši? Kurs vairījums darbojās? Reāli cilvēki tiek dziedināti. Viņi reāli pievēršās Dievam. Viņi reāli izmainās šie cilvēki tur, kur mēs braucam. Un kāpēc viņi izmainās? Kāpēc svairījums darbojas? Tas, ka mēs ejam. Ir nolēms, es pats esmu kopā ar visiem, bet tavā mājas grupiņā es nevaru visās būt. Mums ir pār pa 40 grupām vai 50 grupas jau ir. Es nevaru visur būt, vai ne? Kur ir svairījums? Svairījums audzē draudzi. Svairījums ceļ cilvēks. Kur darbojas svairījums? Kad tu ej. Kad tu ej. Tad mēs ejam. Es esmu panācis ar kaut īpašu viltību. Un zini, ka iekšēji man pat nebija tāda pārliecība, ka obligāti ir jābrauc pa pilsētā. Man nebija 100% pārliecība. Bet man bija 100% pārliecība, ja mēs tagad nebrauksim, mēs vispār nomirsim. Mums kaut kas ir jādara. Kaut kas, kur es varu būt kopā, ka mēs to izdarīsim. Mēs to izdarām. Viss notiek. Un kā tavā dzīvē? Kas notiek tavā dzīvē? Tik daudz, ja tu pats spēr solus priekš. 100% ejas priekš un ne soli atpakaļ. Labāk viens solis priekš nekā divs atpakaļ. 100% priekš. Uz priekš. Tikai uz priekšu dzirdi. Atpakaļ ceļa nav. Tilti ir nodedzināti. Nu, kā man vēl to skaidrāk pateikt? Svaidījums! O, kādi vasaras svēka dievkalpojas mums. Ne? Mēs gaidījām eļu, daudz eļas. Mēs gaidījām... Bet tu man šitā mācītāji. Debestēvs, tu to teici visu. Debestēvs to runā. Svētais gars to runā, draudzē. Svētais gars to runā. Mums vajag svaidījumu, draugi. Palieciet Jeruzalemē un neraustieties. Neraustieties, kamēr nesat svaidījumā. Un svaidījumā būs tikai tagad izlauzīsieties un sāksiet darīt uz 100%. Uz 100. Saki 100. 100. 100. 100. Vēl tīk pasaka 100. Tie ir tikai 45. Saki 100. 100. A tu ej uz 45. A vajag 100. Ūdens nevārās. Nevārās pie 45 grādiem. Pie 100. Saki 100. A tev ir 45. A vajag 100. Saki 100. Vajag 100. Amen. Saki 100%. Vajag uz 100%. Amen. Ūdens nevārās pie temperatūras zemāks par šo. Nevārās. 100. 100. 100%. Uz priekšu. Un es soli atpakaļ. Vai cik labi mācītājs runāja. Amen. Labi runāja. Bet mērķis ir nelabi runāt. Bet lai tu saņemt svaidījumu un lietot to. Lai tu ietu svaidījumā. Oh, mums bija vēl tās pasākums. 5+1. Atceras kāds? Mācītājs izdomāja. 5+1. Tas nozīmē, gada laikā mēs... kas bumba būs? Kā mēs te visu Latviju izglābsim? 5 cilvēki samantās kopā komandās. Un mēneša laikā... Piecatā viena pie Jēzus pievērta. Tas vispār ir ļoti, tas ir, tā ir Dieva izsmiešana vispār.
Tā ir Dieva izsmiešana, kad pieci cilvēki mēnesī vienu pievest pie Dieva. Tas nav smieklīgi vispār. Nu, padomā, pieci cilvēki vienu pievest. Tur katrs strādāja apmēram uz 3% tikai apmēram. Ja būtu strādājuši, mēs būtu mega draudzes tagad jau. Ha. Lūk, 5 plus 1. Tā nu mēs darījām 5 plus 1. Mēs likām uz kaut kādās tur, mēs tur tos plakātus taisījām un karinājām tur tos visus uvot. Tur ir tik un tik. Ja? Lūkšanās mums ir bojotāri, tie baneri tur sakrina, ot, tur tik cilvēki aizsniegti. Ko jūs muldat? Ko jūs muldat? Ko jūs tur karinat? Kur ir tie cilvēki? Kur ir tie izlabtie cilvēki? Pasiet apkārt, kur ir? Kur tie? Tas pašas sejas. O! Noriebušās. Pareizi, ko? Nē, tu mācīji teicu, ka tur vislabākie cilvēki apkārt man sejas šodien. Ok, labi. Vislabākie cilvēki un tomēr. Tev nepiegriežas viens un tās pašas sejas un neviena jauna dzīve dvēsele. Tu nepiegriežas. Nu, ne jau tā seja vainīga, ne jau viņš ir slīgs, protams, bet tu jau man saproti, vai ne? Tu zini, man temperament, man... Jo visām dievišķām ir kaut kas no cilvēcīgā klāts arī, vai ne? No mācītāja klāt kaut kas ir, tavam līderim kaut kas... Saprati? Neko tu nesaprati. Saki, svaidījums. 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 Simts. Un svaidījums. Amen. Svaidījums un simts. Gada sākumā es teicu, tagad katrā dievkalpojumā būs aizlūkšanas par slimībām. Pareizi, bija tā? Un tu domā, kur tas mācītājs savu vārdu netur? Es tā es domāju, es neturu vārdu. Es nelūkšu ne par kādiem slimajiem. Parādi man viņus. Atver viņus. Kur viņi ir? Par ko lai es lūdzu? Cik reizes? Tā. Par kuru mēs varētu palūkt vēlreiz? Tā, par kuru? Nav viena slimā vispār. Nu? Kur? Līniņi var lūgt. Cik ilgi, cik reizes var lūgt par Vitaļiku? Bet viss tuvāk gadījās man, ja? Katru reizi lūgt par vienu to pašu, par katru vienu cilvēku. Šodien būs atkal mums dziedināšana. Par to un to, atkal visi nāk tie paši cilvēki, atkal dziedināšana. Pēc tam atkal dziedināšana. Atkal dziedināšana. Tas jau nav priekš mums, draugi, tikai. Tas ir priekš cilvēkiem. Man nav par ko lūgt. Svaidījums. Nu, tu redzi Bībelē, ka Jēzus visu laiku lūdzu par Pēteri. Par Tomu un par Jāni visu laiku tā. Šodien mums būs īpaši aizlūkšanas par dzirdināšanu atkal. Katru nedēļu. Viņi sanāk 12 kopā, tur Eļas dārzā. Eļas dārzā. Eļas kalnā. Sanāk kopā, tagad mēs par šizofrēniju. Kuram ir vēl šizofrēnija? Man vēl bišķiņ policija. Davai, pa tai. Tagad par autismiem, tagad par šito, tagad par apaukstēšanos, tagad par mandalēm, par nierītēm, un tā. Un katru reizi. Un tā mēs lūdzam un cīnāmies savā starpā. Bez svaidījums, draugi, un dziedināšana nāk tikai tad un Dieva godība, ka mēs ejam pie cilvēkiem. Pie cilvēkiem, pie cilvēkiem, 100% pie cilvēkiem, pie dzīviem cilvēkiem. Saki, pie dzīviem cilvēkiem. Lūk, vasaras vēk, lūk, svaidījums. Tu uzplauksi. Tu uzplauksi. Saki, es uzplaukšu. Es iešu pie cilvēkiem. Kaut ar pendeli. Bet iešu. Un ceru. Saki, es ceru, ka pienāks laiks, ka pendeli nevajadzēs. Ka es pats varēšu izdomāt un saprast un iet. Amen. Aleluja. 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 Savā jaunajā grupiņā, man patīk jaunās grupas. Mums trīs mēnešu laikā katram savas biznesi atver un savu mājas grupiņu. Un daudz atvēruši ir. Lūk, viena meitenīte. Viena. Labi. Neteikšu vārdu labāk. A, to būs dusmīga. Tādā. Paiet divas nedēļas. Mēs grupiņā pārunājam. Nu, kā iet? Ar tā naudas lietām. Sāk raudāt. Kas ir? Ko tu izdarījis? Esmu divas nedēļas pagājuši. Ko tu izdarījis?
sludinājumu ieliki. Viņai specialitāte faktiski ir, jo viņa mācās, un viņai, nu, ir ko piedāvāt. Ieliki. Neieliku. Es saku, nu tad, ja nākamreiz tu atkal nebūs neko izdarījis, nu, te nav ko darīšana vispār, nu? Nu, ko tu te dari tādā gadījumā? Piekdiena evaņģelizācija Rēzeknē. Nāk Saulīt pie manīm. Man ir divi labi jaudumi. Man ir divi jaudumi. Pirmais, man grupiņā bija 5 cilvēki. Nu, tātad, nu, faktiski, nu, klāt ir jauni cilvēki, izglābti ir. Otrs jaunums, ieliku sludinājumu, un man ir pirmais klients, aleluja! Man ir pirmais klients, dot aplaustam kungam, aleluja! Mēs izlauzāmies tomēr, mēs ielikām sludinājumu. Ja domāju, sludinājumu nevar ielikt. Tas neatiecas tikai konkrēti, es viņam, es zinu, vēl tādus kadrus. Pat tik daudz cilvēks viņš nevar izdarīt, kā savu pakalpojumu SS-ā bez maksas ielikt. Rakstīt nemāk, kas tev ir? Svaidījums darbojas, kad mēs ejam itin visā. Tev būs kalpot tam kungam savam dievam, un tad es svētīšu tavu maizi un tam ūdeni. Tā saka Dieva vārds. Zēns, iedomājies, zēns cenšās izkustināt akmeni. Štā un šā zēns ir mazs akmeņš smags, akmeņš nekustās. Viņš ņem palīgāk dēli, nu jau ierīces jau. Mēģina ar dēli celt, kaut kā tur darīt visu, neizdodās. Tēvs stāv blakus un saka dēlām, viņš rokas nolaidis. Nu tu visu izdarīji, lai akmeni paceltu. Es visu esmu izdarījis. Tēvs saka, nē, tu visu neesi izdarījis. Tu nepaprasīji man palīdzību. Un tavi akmeņi tavā dzīvē, kas ir tikai sapņos, varbūt to. Lielies sapņi, kāds tu gribi būt, kas tu gribi būt, kā tava kalpošana būs. Lielies akmeņi, lielā problēma. Kamēr svaidījums nebūs, kamēr tu nepaprasīsi tēvam svaidījumu, un nelietos to, un neies svaidījumā, tikmēr šis akmeņs arī paliks. Tātad, izlaušanās, personīgais attiecībās ar Dievu, ej savā lūkšanu kamarī regulāri un satiecies ar viņu, liec mūziku un tā tālāk. Nu, cik daudz no jums ir nopirkuši kaut ko jēdzīgu, ko klausīties vispār? Ir kāds no jums nopircis kaut ko jaunu audio, klausīties mūziku slavēšanas? Kāds ir nopircis jaunu? Paskatiet rokas, ir kāds. O, Kaspars Malacis, Salvis Malacis. Ovā, arī ir. O, daži ir, arī ir. Un lūk. Arī tas ir tas nav izšķiroši, un tomēr svarīgi arī. Lai tā skaņa ir normāla, ka tu vari normāli ar Dievu satikties. Attiecībās ar Dievu izlaušanās, kalpošanā cilvēkiem izlaušanās, plānošana un darīšana. Uz 100! Kā arī izlaušanās no demonizācijas. Nu, lūk! Ja priekš sevi kaut ko gribat no Dieva saņemt. Es domāju, ka Dievs jau uz jums runā personīgi pašiem. Savas prediķi, ko es runāju, svērījums ir šeit, un viņš runā. Jums katram ir kaut kādas lietas, varbūt ne katram, varbūt ne kādā mērā katram, bet kur vēlns ir ņēmis un bloķējis jūsu svērījumu. Tu vari izlausties šodien. Mēs varam aicināt katru, kas nav atdevis savu sirdi un savu dzīvi Dievam, kur sirdī nevalda Jēzus Kristus, kur dzīve nav izpirkta. Es tev aicinu nāt šeit priekšā, šeit ir altārs, un atdod savu sirdi, atdod savu dzīvi Viņam, uzticies Viņam no visas savas sirds. Viņam ir plāns priekš tevis, Viņam ir cerība, Viņam ir atbilde tev uz visiem taviem jautājumiem, uz visām tavām caurkrišanām un neveiksmēm. Viņam ir palīdzība, Viņam ir vārds priekš tevis. Viņš grib tev celt, Viņš grib tev glābt. Viņš redz tālāk nekā tu. Tu neredz izēju, bet Viņš redz izēju. Viņš aicina tev pie sevis.
tad, kad tu nāc pie viņa, tad durvis atverās. Un tu ieeji debesu valstībā, debesu realitātē. Tu kļūst par debesu valstības pavalstsniegu. Un viss, kas ir Jēzum, viss, kas ir Dievam, tas sāk piederēt arī tev. Ik viens, kurš ir šeit, kurš nepazīst Jēzus kā savu personīgo glābēju, nāc šeit priekšā, un mēs lūksim kopā. Lai tavu dzīvi izmainās uz 100%. Lai tu var izlausties katrā savas dzīves jomā. Nepaliec zaudētājos. Tas kungs ir šeit, viņš ir dzīvs. Viņš ir ieinteresēts tavā dzīvē. Vairāk kā tavs tēts, mamma vai draugs vai pat tavs līderis. Viņš tev mīl kā neviens. Kā neviens viņš tev mīl. Nekas nevar to aizvietot. Lūksim viss kopā. Es teikšu, jūs atkārtojiet un sakiet to no savas sirds. Un sakiet to Dievam, jo Dievs ir šeit un viņš dzird tevi. Viņš dzird tevi un grib katru tavu vārdu pieņemt un izmainīt tavu dzīvi. Un tad, kad tu lūdzi, tavas sirds atverās, tavu dzīvi atverās un viņš nāk pie tevs un pārceļ tev savā valstībā. Mīļais debes Tēvs, es nāku pie tevis. Es pateicos tev, ka tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu virs zemes, cilvēku veidā, ka viņš cieta, nomir pie krusta, samaksāja par visiem maniem grēkiem, visām manām vainām, visām manām atkarībām, visām manām slimībām. Nomira, tika aprakts un trešajā dienā augšā un cēlās. Un šobrīd sēž pie Dieva Tēva labās rokas. Es pateicos Tev, Dievs, ka Tu esi sūtījis savu dēlu, lai man dzīve tikt pilnībā pārvērsta un lai es kļūtu jauns radījums. Tāpēc es nāku pie Tevis un lūdzu Tev, Kungs, piedod man visus manus grēkus, visas manas vainas, visas manas kļūdas un novirzīšanās. Es to nožēloju un man tas sāp. Es gribu atgriezties pie Tevis. Es gribu atdot savu sirdi un savu dzīvi Tev. Pieņem man, Kungs. Mazgā mani. Šķīstī mani. Savās dārgajās asinīs. Paldies Tev, Kungs, ka tagad man ir piedots. Es esmu atbrīvots. Es esmu šķīstīts. Man ir jauna sirds. Man ir jauna dzīve. Un es esmu jauns radījums. No šīs dienas es sāku jaunu dzīvi. Kā debesu valstības pilsonis. Kā Dieva bērns. Kā Dieva mīļais bērns. Un viss man ir piedots. Un manā priekšā stāv droši nākotni. Kopā ar Tevi, Kungs. Jēzus Kristus vārdā. Es Tev pateicos. Amen. Mēs varam dot skaļus aplausus tam Kungam.